Ņem savu mīļāko tējas krūzi un nāc uz Kuldīgas rātslaukumu. Ar šādiem vārdiem šodien cilvēki tika aicināti pie leģendārā aktieru un novadnieka Ēvalda Valtera uz pēcpusdienas tēju. Viņam 3. aprīlī ir dzimšanas diena un šogad apritētu 129 gadi. Turpina Ieva Benefelde no Skrūnas televīzijas. Tikko uz uguns vārīta zāļu tēja un tautā iemīļotā aktiera un sabiedriskā darbinieka Ēvalda Valtera iecienītākie auzu pārslu cepumi. Tas ir cienests, ko Kuldīgas kultūras centra ļaudis sagādājuši Valterīšu 129. Dzimšanas dienā. Šāda tradīcija izveidojusies kopš Kuldīgas rātslaukumā izveidots vides objekts tējas tase kopā ar Ēvaldu Valteru. Jāteic klātesoši ar savu balsi stāstiem un dziesmām ir arī Ēvalds, tik kā šobrīd jau ierasts teikt attālināti. Un cilvēki nāk un nāk, lielākā daļa ar savām iecienītākajām krūzēm un katram savas atmiņas par šo spilgto personību. Foršās filmas, visas, tas viņa dzīves prieks kāds ir. Viņš man ir kā leģenda. Tie viņi izteicina un stāv visu laiku atmiņā iekšā. Tā tam būs būt tā mani. Pūpuls svētdien arī ir priecīgs tev tēta dzimšanas dienu. Ar sava tēta pirkto krūzīti atnācis arī Ēvalda Valtera dēls Raits. Viņš neslēp savu gandarījumu, ka tēta dzimšanas diena pulcējusi tik daudz cilvēku. Man viņš ir vienmēr tepat kaut kur augšā. Es bieži vien sarunājos. Man liekas, ka viņš ir kaut kur pēt no kādas galaktikas, mūsu soļas un gājienas. Galvenais ir turpināt viņa iesāktās lietas, es domāju, ko plaukus, vidi, mežus. Ēvalds Valters dzīves Kuldīgas pusē. Bērnība, skolas gadi un pirmie soļi algotā darbā pagājuši Kuldīgā. Tā viņa sirdī kļuvusi neizdzēšama. Aktieris sacīs, es nevaru vienkārši dzīvot bez tās savas bērnības pilsētas. Man vajag kaut kādu iedvesmu, kaut kādu poētisku pamudinājumu. Un Kuldīga man iespaido. Daudz tu man solīji, maz tomēr tevi kā Valters. Vai nav viena alga man? Aktieris Jānis Paukštello pēc kopdarba filmā Mans draugs nenopietnas cilvēks Ēvaldu Valteru izvēlējies par sava teātra krustēvu. Viņa iemācītais noderējis visai dzīvei. Tas ir tas, kas tev piebiksta. Reiz tās bļaujas tev un šausmīgi ilgi runā. Viņš teica, Janko, nu tu laid visu par galvu un savā dvēselē uzņem tikai 17%. Nu tā, ko tev saka. Tas skaistākais, ko viņš teica, nevajag dzīvē gribēt. Vajag visu lolot, jo griba nes līdzi sāpes. Ēvalds Valters mūžībā aizgāja 100 gadu vecumā, bet ticējums vēstī, ja padzersiet kopā tēju, arī vismaz 100 gadi garantēti. Veselība! Ieva Benefelde, Lanspešvits, Skrundas televīzija.